Šoreiz raidījuma neredzami redzamais viešņa būs jogas pasniedzēja Baiba Kranāte. Viņa šobrīd ir vienīgā Latvijā, kas praktizē laika līniju dziedināšanu, tāpēc skaidrosim, kas ir un kā darbojas šī metode. Tāpat stāstīsim, kā vislabāk veikt garīgo un fizisko pavasara attīrīšanos, lai saulaino laiku sagaidītu priekpilni un mundri. Tiekamies kanālā RTV ceturtdien, 10:00 vakarā.